Uzreiz pēc advokāta Mārtiņa Bunkas slepkavības, kā viens no iespējamajiem motīviem, tika apskatīts viņa strīds ar uzņēmēju Mihailu Uļmanu, kuru šogad maijā valsts policija aizturēja un tiesa apcietināja. Raidījumos jau esam stāstījuši, ka būdams vairumtirgotāja Rego Trade maksātnespējas administrators, Bunkas centās piedzīt zaudējumus no firmas bijušās valdes, tostarp Uļmana. Taču Bunkas un Uļmana konflikta lauks bija kļuvis plašāks. Tas neaprobežojās tikai ar vienu bankrota lietu. 2016. Gadā būdams maksātnespējīgu uzņēmumu AISKO administrators Mārtiņš Bunkas rakstīja iesniegumu par iespējamu noziedzīgas naudas legalizēšanu, sniedzot inkasācijas pakalpojumus. Darījumos figurēja ar Uļmanu saistītas kompānijas un uzņēmumiem konti bija atvērti Latvijas Pasta bankā, tagad zināmākā LPB. De facto zināms, ka Bunkas ziņojumā tiesības sargājošām iestādēm ļoti detalizēti aprakstījis skaidras naudas inkasēšanu 2010. Gada sākumā no tobrīd Uļmanam piederošajiem Mego veikaliem. Mego bija noslēdzis inkasācijas līgumu ar firmu AISKO, kurai bija tikai divi darbinieki un neviena transporta līdzekļa. Savukārt AISKO jau pirms tam šim pašam darbām bija piesaistījis apakšuzņēmēju Evor. Bijis redzams, ka AISKO ir tikai starpnieks. AISKO darbinieki skaidro naudu ieskaitīja kontā Latvijas Pasta bankā, bet tikai daļu naudas. No Evor inkasētajiem 12,8 miljoniem eiro bankas kontā tikuši ieskaitīt 10 miljoni, rakstīja Bunkas. Tātad skaidrā naudā palika vairāk nekā 2 miljoni. Taču, lai veikalu tīklam Mego atdotu pilnu summu, kas atbilst inkasētās naudas apjomam, AISKO kontā tika iepludināti daži miljoni nezināmas izcelsmes līdzekļi no divām firmām – Mocel un Elopak, kuras nekad nav sniegušas nevienu gada pārskatu. Kāda bijusi šo miljonu izcelsme, Bunkas 2016. Gadā lūdza izmeklēt. Vēlāk tajā pašā gadā viņš saņēma draudus. Vai kāds šo iesniegumu uztvēra nopietni, nav skaidrs. Viens no adresātiem prokuratūra, kamēr notiek Bunkas slepkavības izmeklēšana, nekādus komentārus nesniedz. No tiesu spriedumiem citās lietās var izlobīt, ka AISKO un ar to saistītas personas bija valsts ieņēmuma dienesta redzeslokā par nodokļu nemaksāšanu. Finanšu un kapitāla tirgus komisijā tieši neatbild, vai Bunkas iesniegumam sekojusi kāda rīcība. Jebkurš iesniegums, kas nonāk oficiālā kārtā mūsu rīcībā, ir mums adresēts, protams, tiek izmantots uzraudzības vajadzībām un likts lietā, un, protams, šī informācija vērtēta. 2016. un 2018. Gadā Finanšu un kapitāla tirgus komisija piemēroja LPB bankai sankcijas par trūkumiem iekšējās kontrolas sistēmā. Pirmajā reizē ar banku noslēdz līgumu par sistēmas pilnveidošanu, bet atkārtotā pārbaudē vēlreiz konstatēja virkni pārkāpumu un piemēroja sodu. Bankai tika piemērots vairāk kā 2 miljonu sots. Šī joprojām ir aktīva tiesvedība mums ar banku. LPB banka rakstiskā atbildē de facto skaidroja, ka sodu apstrīdējusi, jo pārbaudē netika konstatēti noziedzīgi iegūti līdzekļu legalizācijas gadījumi. Bet bankas un FKTK viedokļi par atsevišķiem faktiem atšķiras. To pārvērtēšana varētu mazināt bankas atbildību. Savukārt par minēto Bunkas ziņojumu LPB banka neko nezinot. Bankai nav informācijas par šāda ziņojuma saturu vai esamību. Arī FKTK ne 16. Gada, ne 18. Gada pārbaužu rezultātos nav minējusi bankas klientu sadarbību vai saistību ar SIA AISKO. De facto rīcībā ir neoficiāla informācija, ka ņemot vērā bankas patiesā labumu guvēja Uļmana apcietināšanu, FKTK prasījusi bankai izvērtēt viņa nomaiņu. FKTK vadītāja intervijā to tieši nepasaka, bet atzīmē, ka arī Eiropas centrālā banka vērtē akcionāru reputāciju. Potenciāli mēs redzam, ka var izvērsties tiesvedības process, kā viens no rezultātiem vienmēr var būt arī notiesājošs spriedums. Ja? Mēs vērsām arī bankas uzmanību šo faktu, rosinot pieņemt dažādas rīcības plānus, kādā veidā šobrīd banka redz savu darbības turpinājumu situācijā, ja patiesā labumu guvējs
tad tiek notiesāts. Uļmans ir LPB bankas patiesais labumu guvējis caur uzņēmumu Mono, kurā ir lielākais akcionārs. Viņa Mono kapitāla daļas tagad ir arestētas bunkus slepkavības izmeklēšanas ietvaros. Tieši mantas arests ierobežo veikt plašākas izmaiņas īpašnieku struktūrā, bet pati banka to vispār neuzskata par vajadzīgu. Akcionāra nomaiņas prasīšana šajā kontekstā būtu vērtējama kā reiderisma pazīme, tādēļ bankas akcionārs pievērš pastiprinātu uzmanību dažādai neoficiālai informācijai un tās avotiem. Šobrīd nav tiesiska pamata mainīt bankas īpašnieku. Šobrīd banka aktīvi sadarbojas ar FKTK reputācijas riska mazināšanā, kas rezultējās ar Uļmana kunga ietekmes izslēgšanu bankā. Piemēram, Uļmana kungs vairs neieņem nekādu vadošu amatu ne bankā, ne Siamono. Latvijas valsts policija ir aizturējusi aizdomās turēto bunkus slepkavības lietā uzņēmēju Mihailu Uļmanu. Uļmana aizstāvībai vasarā sākta kampaņa internetā. Arī tajā Uļmana paziņas viņa apcietināšanu tulko kā mēģinājumu atņemt viņam biznesu. Padomāt, ka viņš kādu varētu pasūtīt, tas vienkārši ir kaut kādas muļķības. Skaidrs, ka notiek reideriska sagrābšana. Organizēta grupa ir ļauni uzbrukusi manā drauga biznesam un dzīvībai. Mēs iesaistīsim ASV kongresmeņus un senatorus, lai izmeklētu šo nelikumīgo darbību, kas notiek Latvijā. Izbrīni ir saceltā mediju ažatāži. Jo skaļāk ir mediju ažatāži, jo švakāk ir lieti. Uļmana advokāte Olita Kauca īsā telefona sarunā de facto pauda, ka viņas klients joprojām savu vainu neatzīst. Savukārt apcietinātā Uļmana biznesa partnera Mego veikalu līdzīpašnieka Aleksandra Babenko advokāte uzskata, ka viņa apcietināšana nav pamatota. Babenko kungam joprojām nav skaidrs, ko, kad un kur viņš ir izdarījis, līdz ar ko nav arī skaidrs, kas tieši kļuva par pamatu piemērot viņam aizdomās turētā statusa. Izteiktās aizdomas ir nekonkrētas, pret tām nav pat iespējams aizstāvēties. Aleksandrs Babenko ar maksātnespējas administratoru Mārtiņu Bunku nebija pazīstams savā komercdarbībā. Tajā skaitā tiesvedības procesos viņš ar Bunku arī nav saskāries, līdz ar ko viņam nav bijis motīva. Augustā tika apcietināts arī Arkādijs Jutins. Viņu oktobri izlaida, kā noprotams, no advokāta Āra Boča teiktā ar izmeklētāju lēmumu. Arī Jutins policijas pieņēmumus uzskata par nepamatotiem.